Labvakar piekdienas raidījumā! Šovakar vēlamies jums parādīt šādus sižetus. 4. māja svinības Talsos, Dundagas novadā valsts svētkos stāda ozolus. Sveicot valsts svētkos un turpinot ilgadēju tradīciju, Latvijas neatkarības deklarācijas atjaunošanas dienā, 4. maijā, Talsu novada apceļoja dziedošais autobuss. Novada iedzīvotājiem bija iespēja doties vienā no trim maršrutiem, kuru galamērķis bija kāda no muižām. Izbraucot dziedošo ceļojumu un atgriežoties Talsos, visi kopā sēdās pie baltu galdautu klātiem galdiem. Arī Talsu televīzija devās uz Tiņģeres pils muižu. 4. māja rītā Talsu novada ļaudis pulcējās noteiktā vietā, lai katrs dotos vienā no trim dziedošajiem maršrutiem. Šogad skanīgo ceļojumu galamērķi bija Talsu novada muižas, Tiņģeres, Spāris un Strazdes. Ceļā no Talsiem līdz Tiņģerei tika dziedātas visiem zināmas latviešu dziesmas, gan par mīlestību, gan skumjām, gan prieku un bēdām. Vienojoties kopīgā dziesmā gaisā virmoja svētku sajūta. Nonākot galamērķī Tiņģeres pils muižā brašos dziedātājus sagaidīja pils dāmas. Ikvienam bija iespēja ne tikai ietērpties pilsļaužu tērpos, izmēģināt roku grafikas darbos, rakstīt ar spalvas kātu, bet arī iepazīties ar pilsmuižas vēsturi, vēsturisko apkārtni un cilvēkiem, kas muižu apdzīvojuši. Savu laikā teica vācu apceļotājs Šlipenbachs, viena no skaistākajām Kurzemes pilīm. Patiesībā ir tā, ka 1805. Gadā šeit uzceļ pili Bachs, kas ir Peterburgas baņķieris. Viņš nopērk baronu titulu šīs zemes un nolēma, ka šeit, šajā skaistajā vietā, ir jātop vienai skaistajai ēkai. Un pils tiek celta kā medību pils, jo nevis pastāvīgai dzīvošanai, bet vairāk tad, kad notiek medību sezona, tad barons šeit aicina viesus, kamēr vīri medībās, tikmēr dāmas var teis istabā mēlus patrīt, aprunāt jaunāko modi, gaidīt savus vīrus mājās. Tad pils pagrabos virtuvē tiek gatavot ēdieni, viesi augšā pirmajā stāvā cienāti un visi drošīgi ballējušies. Pēc barona Bacha šīs ēkas nopērk barons Ostensakens. Tā ir tā dzimta, kuriem pieder arī Dundagas pils. Bet 20. Gados, kad notiek izmaiņas, baronam pils tiek atņemta, Ostensakena aizceļo uz Vādzemi un savukārt 1927. Gadā šeit tiek izvietota skola. Un skola šeit pastāv ļoti ilgi. Dziedošā ceļojuma dalībniekiem bija iespēja iepazīties arī ar senāko pils iemītnieku. Tas ir avotiņš, kurš teritorijā atradies vēl pirms pils tapusi un joprojām veldzē slāpes. Lai gan Tiņģeres muiža gadu gaitā ir mainījusies un tā izmantota dažādām vajadzībām, pils telpās joprojām virmo senatnīga gaisotne. Kā atzīst kultūras nama vadītāja, pili esot īpaša aura un to apstiprinājuši tie, kas ar pili reiz saistīti. Arī Tiņģeres muižā, kā visās citās, ir savas leģendas un stāsti. Katrā pilī jau tā kā meklēs pokus un varbūt citi uz to skatās ar smaidu un īsti netic. Es arī ilgi neticēju, pirms pat nepārliecinājos, bet mums tā ir Marianna. Tā ir kāda kalpu meita, kura vienīgā spēja savaldzināt baronu Ostensakenu, kurš iemīlēja meiteni patiesi no sirds. Un neskatoties uz to, ka viņam draudēja atņemt baronu titulu, viņš meiteni turpināja mīlēt un bija klāt līdz pat viņas nāves stundai. Un tad viņa vēl joprojām? Viņa vēl joprojām meklēja, jo barons solīja, ka dzīves vai miris viņš vienmēr atgriezīsies. Nu, diemžēl 20. Gadu sākumā Ostensakeni aizceļo. Viņa vēl joprojām meklē, īpaši tad, kad ir balles. Un tad, kad pils balle ir, tad mēs jūtam īpaši mūsu Marianu. Arī šobrīd Tiņģeres pils muižā notiek aktīva darbība. Tiek spēlēts teātris, telpas pieskandina ansamblis, tiek dejotas līnīdejas. Telpās atrodas radošās mākslas studija un aktīvi darbojas lietišķās mākslas kolektīvs. Ja kāds izvēlas apskatīt Tiņģeres pils muižu, tad apmeklējuma laikā ir iespējams izbaudīt visu to, ko piedzīvoja dziedošā autobusa dalībnieki. Mais, maize, mamma. Mājas, miegs, mīlestība, bet zumam, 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 meita, māmiņa, mīlu, mācos,
Atgriežoties Talsos, ik viens tika aicināts uz tautas nama radošo sētu, kur katrs varēja atrast vietu pie baltu galdautu klātiem galdiem, lai būtu kopā dalītos piedzīvotajā atmiņu stāstos un svinētu Latvijas neatkarības deklarācijas atjaunošanas dienu. Pagājušā gadā aizsākās šī tradīcija dziedošajiem autobusiem patiesi kļūt dziedošiem un dziedošiem apceļot novadu. Šajā gadā jau janvāra mēnesī, kad Tals novads gatavojās turismu izstādei Baltūra, tad jau nāca prātā šī ideja, ja reiz mēs aicinām visu Latviju apskatīt mūsu novada muižas un izbaudīt tajā senatni, tad arī valsts svētki ir tā diena, kad arī mums mūsu novada iedzīvotājiem ir jāsniedz šī iespēja, kad mēs visi dziesmu pavadīti varam braukt un baudīt to, kas mūsu novadā ir tik bagāts un skaists. Šī tradīcija radās gatavojoties Latvijas valsts simtgadēm. Mums šķita svarīga, šī ir tā diena, kura un tā reize, kad mūsu novada iedzīvotājiem ir jāredz tas, kas notiek mūsu novadā, ir jātiekās dziesmu un smaidu pavadītiem. Un šodien patiesi radās brīžiem tā sajūta, ka mēs esam visi viena liela, liela ģimene, kur kopā sadziedās, kopā kavējas atmiņās. Gados vecākie cilvēki dalās atmiņās, gados jaunākie pirmo reizi dzird šos stāstus. Un tas viss ir tā sirsnīgi, dziesmoti un pat aizkustinoši. Svētku svinēšana dziedošajos autobusos un kopā būšana pie svētku mīlas ir spēcīga tradīcija, kura tiks turpināta arī nākamajos gados, lai paaudzes varētu būt vienoti dziesmā, vēlot viens otram labus vārdus un smaidus. Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija. Šogad Latvijas neatkarības deklarācijas parakstīšanas gada dienā, 4. maijā, tika oficiāli atklāti Latvijas valsts simtgades pasākumi, klājot baltus galdautus un stādot apkārt Latvijas robežai spēka ozolus 45 pašvaldību teritorijās. Divus ozolus iestādīja arī Dundagas novadā, vienu Dundagā iepratim akciju sabiedrībai Latvijas valsts meža birojēkai, otru Mazirbē pie lībiešu tautas nama. Tā ir, jā, pareizi. Okay. 4. maijā ar akciju Apskai Latviju iesākās Latvijas valsts simtgades svinības. Ik vienam Latvijas cilvēkam bija iespēja piedalīties un kļūt par šī vēsturiski unikālā notikuma līdzveidotāju, iestādot ozolus Latvijas robežpilsētās pagastos vai pierobežas teritorijās simboliski izveidojot Latvijas garīguma sardzi, stiprinot Latvijas tautas vienotības un piederības sajūtu savai zemei. Akcija Apskai Latviju piedalījās arī Dundagas novads, iestādot divus ozolus. Vienu no tiem iestādīja Dundagā iepratim akciju sabiedrības Latvijas valsts meža biroja ēkai, kas ir blakus 17. Gadsimtā veidotā muižas parkā iepratim ozolam, kuru attēls redzams uz 1919. Gada izveidotās Latvijas 100 rubļu naudas zīmes. Ozola stādītāji bija Dundagas vidusskolas izcilākie un talantīgākie jaunieši, lai simboliski ar savu klātbūtni iedrošinātu un spēcinātu ozolu augu dižam un stipram. Tajā brīdī, kad mēs stādījām, es jūtos ļoti saviļņot par šo iespēju, ka es varēju būt klāt un stādīt. Tas arī likās tik ļoti nozīmīgi, tas, ka mēs iestādām par godu Latvijas simtgadēju. Arī saviļņojums un lepnums par to, ka man bija šāda iespēja stādīt tādu nozīmīgu ozolu, kas tiešām ir nozīmīgs gan Latvijai, gan arī Dundagai. Tā doma tāda, ja lai tie tad būtu ozols augt jaunajai paudzē, un šī jaunā paudze, lai būtu nu, tā kā liecinieki šī ozola izaugšanai. Šogad Dundagas pagasts atzīmē arī 150. Gadu jubileju. Lai atzīmētu šo notikumu, blakus Latvijas simtgades ozolam iestādīja vēl vienu ozolu – Dundagas pagasta jubilejas ozolu. Latvijas simtgades ozolu stādus nodrošina Latvijas valsts meži, savukārt par iestādīto ozolu uzraugiem kļuva Dundagas novada jaunsargi. Kad ozols tiek iestādīts, bet tiek uzdotas rūpes nu, kādai organizācijai, un Iekšlietu ministrija ir izvēlējusies no atkarībā, kā nu katrā novadā ir, vai tie ir jaunsargi vai kāda cita jauniešu organizācija. Nu, tā kā Dundagas novadā ir jaunsargi, tad viņiem tika izsniegts šis nu, apliecinājums un pienākums rūpēties par to, lai ozols tiktu pieskatīts, aplaistīts, nu, kamēr viņš iesakņojās un var augt liels. Otrs Latvijas simtgades ozols Dundagas novadā tika iestādīts pie lībiešu tautas nama, kas saukta arī par balto namu. Ozolu stādīja trīs paudžu Ēriki Kābergi – vectēvs, dēls un mazdēls, senas un leģendāras lībiešu dzimtas pēcteči, darbīgi un atsaucīgi īsteni līvu lietas patrioti. Tas, ko dara Ēriks vidējais un
arī mazais Ēriks, mūsu nometnē mierlinkist, viņus var pamanīt, kā es jau teicu, viņus nevar fiziski pamanīt, varbūt nu, vīrieši un cilvēki, nu, tas taču pats pa sevi, bet viņu darītais ir tik tāds ar jēgu un ar tādu, nu, tādu kā, nu, kā lai to pasaka, ar tādu, ka tas ir, jā, jēgpilns darbs, un viņi nerunā, bet viņi dara. Un tu vari uz viņiem paļauties, Ērika vienaudži var paļauties uz Ēriku, viņš ir ļoti labs mūsu bērnu nometnes dalībnieks, atsaucīgs un darbīgs, tāpat arī vidējais Ēriks ir ļoti, ļoti saimniecisks un ļoti atsaucīgs un nekad neliek savu padomu, un mums ir vajadzīgi tie stiprie vīri tādi. Un savukārt seniors Ēriks mums ir tas, no kā mēs vēl varam mācīties, ko darīt jūrā, tas ir iet jūrā un ķert zivis. Tāds zvejot, tā sakot, ja. Un katram ir savs kolorīts un sava krāsa, un tad, kad es vēl pastudēju to viņu dzīves stāstu un Kāpergu dzimtas to leģendāro stāstu, kurš ir ļoti garš un pretrunīgs, tad mēs nonācām pie tā, bet tas taču ir lieliski, un viņu visu laiku ir šeit, viņus nav jāpierunā. Mēs nebijām tādi, ka teorētiski mēs zinām, ka ir trīs paudzes, un tagad mēs pienos lūdzu atbrauciet iestādīt to zoli. Viņi nebija jāpierunā, viņi bija vienkārši laimīgi. Pasākuma dalībnieki varēja nodot arī savu vēlējumu Latvijai un savai dzimtajai vietai, ko varēja piestiprināt pie izveidotu ozola no koka, par to saņemot ozola stādīšanas dalībnieka liecinieka zīmi – Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Paldies, ka šovakar skatījāties, tas arī viss. Uz tikšanos!